es esmu iedzīts stūrī. Es jau atkal esmu iedzīts stūrī. Es būšu kopā ar jums, dārgie vīrieši. Es solidarizēšos ar jums, es darīšu to smago darbu kopā ar jums. Tūpus man nav, man nekā nav, bet man ir plaša sirds. Tāpēc es sveicu visus 8. martā, jo tā ir diena, kad solidarizēties ar tiem, kam nav tulpes, bet ir plaša sirds. Tas bija Emmanuele. Sveicieni!